12. decembrī notika konference Būvniecība un tās attīstība. Konferences rīkotāji Latvijas celtnieku arodbiedrība. Latvijas celtnieku arodbiedrība Latvijā jau pastāv vairāk nekā 20 gadus. Apvienojam gan būvniecībā strādājošos, gan būvmateriāla ražošanā strādājošos. Patreizajā brīdī arodbiedrībā ir vairāk kā 2000 biedru. Konference notika projekta Sociālais dialogs un cienīgs darbs Latvijas būvniecības nozarē ietvaros. Projekts tika realizēts ar Norvēģijas finanšu instrumenta Innovation Norway atbalstu. Tas ir divus gadus ilgs projekts, un tā aktivitātes tika realizētas gan Rīgā, gan Latvijas reģionos. Projekta pamatuzdevums ir rast iespēju sadarbībai starp Latvijas būvniecībā strādājošo darba devēju organizācijām un darba ņēmēju organizācijām, veicinot darba spēka kvalifikācijas celšanu, konkurētspējas pieaugumu, ne tikai strādājot Latvijā, bet arī dodoties darba gaitās ārpus Latvijas robežām. Būvniecība ir pietiekami sarežģīts process, un būvniecībā ir iesaistīti ļoti daudz dalībnieku. Ja šie dalībnieki katrs par sevi risina kādu lokālu jautājumu, tad kopā šī būvniecības nozare nespēja sakārtoties. Man arī prieks, ka šodienas konference ir daudz klāt dažādu būvniecībā iesaistīto dalībnieku. Un mans redzējums, ka tikai visiem kopā, katram savu roku pieliekot attiecīgi savas kompetences ietvaros, mēs varam sakārtot šo būvniecības nozari. Mums ir daudz paraugu rietumu valstīs, kaimiņu valstīs, kādā veidā viņi ir sakārtojuši savu būvniecības vidi. Mums nav jāizgudro jauns velosipēds, mums jāpārņem šīs labākās pieredzes. Konferencē piedalījās Eiropas Būvniecības federācijas pārstāvis un informēja konferences dalībniekus par solidārās atbildības principu un identifikācijas karšu sistēmu Eiropas Savienības būvlaukumos. Dalību konferencē ņēma arī projekta partneri no Norvēģijas celtnieku arodbiedrības Fellesforbundet. Konferencē tika izdiskutēti galvenie problēmu jautājumi būvniecības nozarē, kā arī visi iesaistītie sociālie partneri ir vienojos par kopīgi darāmajām lietām 2015. Gadā, lai sakārtotu vidi būvniecībā. Manuprāt, šobrīd, teiksim, kā ir izveidojies, kas ir spicē, gan, teiksim, arodbiedrībā, gan asociācijā, un, teiksim, mūsu dienestā, nu, mēs esam atraduši kopīgu valodu. Un arī pirms šīs diskusijas, tā kā mēs pārunājām kopā darāmās lietas, kas ir veicamas, mēs esam atraduši kopīgu valodu. Tā kā šī mūsu sadarbība nebeigsies jebkurā gadījumā ar šos pasākumu. Kā pirmais solis uz kopīgu sadarbību un būvniecības vides sakārtošanu tika noslēgta ģenerāla vienošanās starp Latvijas Būvnieku asociāciju un Latvijas celtnieku arodbiedrību. Parakstītais līgums, manuprāt, ir kā tā saistvielas starp abām šīm organizācijām, kura ir šobrīd apstiprināta oficiāli. Man viņā liekas kā izaicinājums, jo šajā vienošanās punktos ir paredzētas arī lietas, par kurām mēs gribam runāt turpmāk, un varbūt par šīm konkrētajām lietām, arī par darba samaksu, tad varbūt mēs nākotnē varam jau konkrēti slēgt citu ģenerālu vienošanos ar pilnīgi citu saturu. Un manā skatījumā arī no tiem priekšlikumu nevienā nebija tādas lietas, ko var izsvērt valsts vai darba devēji vieni paši bez arodbiedrības vai savukārt arodbiedrība viena pati bez darba devēju iesaistas. Ņemot vērā, ka ir noslēgta ģenerāla vienošanās starp Latvijas celtnieku arodbiedrību un Latvijas būvnieku asociāciju, var teikt, ka projekts, kurš ilga 24 mēnešus, ir noslēdzies veiksmīgi. Šo divu gadu laikā ir notikuši aktualitāšu semināri gan Rīgā, gan 10 Latvijas reģionos, veikts pētījums, izveidoti izglītojuši bukleti un vēl daudz kas cits. Interese no iesaistītajām pusēm ir parādījusi, ka iesāktais darbs ir jāturpina. Katros Ziemassvētkos cilvēki domā, ko likt galdā, lai varētu veselīgi un garšīgi paēst. Šajā sižetā mēs jums dosim dažus ieteikumus, kā saklāt svētku galdu ar Latvijā augušu un ražotu pārtiku. Neviens svētku galds nevar iztikt bez maizes. Mēs jums piedāvājam izvēlēties ķelmēnu maizi. Zemnieku saimniecība Ķelmēni tika dibināta 1988. Gadā un sākotnēji tā nodarbojās ar lopu audzēšanu un piena ražošanu. Bet tad nāca krīze un vajadzēja mainīt stratēģiju. Un tad radās ideja par maizes cepšanu, kaut arī toreiz vēl nebija vajadzīgās pieredzes. Sieva bija skaitļošanas tehnikas inženieris pēc profesijas, es metāla apstrādi mācījies. Un tā kā, no tās lietas nesapratām nekā, bet nu, mums palīdzēja no lielvārdas. Aivards Grimbergs sākumus. Nu, pirmie bija 5-7 klaipi šeit pat,
Pēc tam jau bija pirmais cepiens, bija 93. Gadā uz Ziemassvētkiem. Tā pamatdoma arī bija ražot nedaudz un tikai to, lai nodrošinātu savu graudu pārstrādi un ražot to, kas pašiem garšo. Nu, pie tā, lai kas pašiem garšo, esam palikuši. Mums bioloģiskā saimniecība, riņķī rankā vēl ir. Un kaimiņiem, mēs un kaimiņi faktiski nodrošinām bioloģiskos graudus priekš mūsu ceptuves. Savus nākotnes plānus ar zemnieku saimniecību Ķelmēni saista arī saimnieka dēls un meita ar ģimenēm. Tas ir patīkami ļoti, kad uz šobrīdi, nu, ka mūsu uzņēmumu ir turpinājums, nu, un viņš var, ka jaunā paudze ir metusies iekšu strādā. Mēs lepojamies ar to, ka mēs varam paši savus graudus pārstrādāt un cept no tiem rupmaizi. Pati graudu malšana notiek mums te pat saimniecībā un viss ir ļoti automatizēts. Milti nonāk pat taisno pie mīcītājām, pie plaucētājām. Milti tiek noplaucēti, plaucējums tiek ieskābēts un tālāk tiek taisīta mīkla. Rupmaizē, piemēram, interesanti ir tas, ka process no brīža, kad tiek paņemta milti no torņa līdz brīdim, kad viņi nonāk līdz griezējiem, ir, nu, principā 5 diennaktis. Tā tehnoloģija, kad raudzēšana notiek koka kubulos, tas ir, jā, tas ir ļoti tradicionāli, ļoti sentēvu metode, un tas arī nosaka tās garšas lietas, tās garšas to aromātu, jo, nu, tieši tās baktērijas nekas netiek pievienotas, un kas tajā miltā un tajā kubulā ir, tas tur arī atdzīvojās un rodās, un tas arī veido visu to, kā mums maize garšo un kā viņa smaržo. Un maizīte smaržo un garšo labi. Tam apliecinājums ir ne tikai pircēju labie vārdi, kurus tie raksta vēstulēs un sūta zemnieku saimniecībai Ķelmēni, bet arī konference Latvijas produkts veselīga izvēle, kur viņi tika pieminēti un slavēti vairāku zinātnieku un ārstu uzrunās, kā arī par produkta kvalitāti liecina nesen saņemtā balva. Šogad ir liels notikums, kad ārstu biedrība kopā ar Zemkopības ministriju mums pasniedz gada balvu kā veselīgo produktu, nu, kas arī mums ir ļoti liels pagodinājums. Katram kolektīvā ir arī savs radošais jāieliek, jo te roku darbs nav gluži apkalpo tikai mašīnas. Tas parakstiņš uz maizes etiķetes arī uzliek katram savu pienākumu un godorē, tā teikt. Ķelmēnu maizīti var nopirkt visos lielākajos veikalu tīklos, taču produkcijas piegādēji tirgotājam zemnieku saimniecībai ir sava pieeja. Svarīgi tas, ka mēs nevedam uz lielajām loģistikas bāzēm, mēs nevedam uz pilnīgi visiem veikaliem. Mums ar katru veikalu ir vienošanās, ar katru veikalu mums ir individuāla piegāde. Mēs paši izvedājam katru rītu maizi uz visiem veikaliem. Nu, lai, nu, tomēr cilvēki saņemtu pēc iespējas svaigāku, pēc iespējas smaržīgāku un mīkstāku šo maizi. Lai Ziemassvētkos katrā ģimenē ienāk tas siltums un mīlums, ko izstaro Ķelmēnu maizīte. Ļoti gribētos novēlēt, lai nu uzsniegs sniedziņš būtu gaišs, bet jā, nu nav tā sniedziņa, tā lai vismaz ar labām domām un gaišām domām mēs sagaidītu nākošo gadu. Noteikti viņš būs labāks par iepriekšējiem. Pie kārtīgas maizes vienmēr prasīsies klāt kārtīgs gaļas ēdiens. Kad ārā jau vairs ir netik silti, pienāk ziema. Tad organismam vitāli svarīgs ir sātīgs ēdiens, un to latvieši jau visi zināja, tāpēc viens no tradicionālajiem latviešu ēdieniem ir štovēti kāposti ar desiņām. Bet ne jau ar parastām desiņām, bet ar Rēzeknes gaļas kombinātā dimdiņu desiņām. Tām ir smalki izteikta garša un pievelkoša kūpinājuma aromāts ar patīkamu garšas etiķeti. Dimdiņu desiņas vislabāk garšos tās sautējot kopā ar kāpostiem, tad tās kļūst īpaši sulīgas. Tās, protams, var uzkarsēt arī uz pannas, gan multikatlā kopā ar kāpostiem, gan arī mikro viļņu krāsnī. Lai svētki tik tiešām izvērstos pēc svētkiem, nevis to sagaidīšanu virtuvē, tad Rēzeknes gaļas kombinācija arī piedāvā iecienītākos produktus jau sagrieztus, lai atvieglotu un ietaupītu savu klientu laiku. Pateicoties jau iepriekš sagrieztiem produktiem, pīrādziņu vai salātu gatavošanas laiks samazinās par vairāk kā uz pusi. Pīrādziņu gaļa kubiciņos īpaši piemērota speķa pīrādziņu pildījumam gan pie pelēkajiem zirņiem, gan pie daudz kā cita. Kūpināt sūka šķiņķis kubiciņos, piemērots gan pīrādziņiem, ja ir vēlēšanās liesākus pīrāgus, gan arī salātu pagatavošanai, vai piemēram picai vai saļankai, tas var būt jebkurš ēdiens.
doktora vārītā desa kubiciņos. Latviešu iecienītākā desa Rāznas doktora desa jau sagriezta kubiciņos ir ideāli piemērota salātiem. Un, protams, kā gan bez cepešiem uz svētku galda. Šogad Rēzeknes gaļas kombinācija ir īpaši parūpējies un sagādājis svētku cepešus bez ēvielām, cūkas krūtiņas un cūkas šķiņķa cepetis bez ē. Turklāt cepeši ir īpaši ērtos un pārdomātos iepakojumos, nepieciešams tikai tos izņemt no kārbiņas un ar visu cepešu plēvi likt iepriekš uz karsētā cepeškrāsnī, cept aptuveni 45 līdz 50 minūtes. Cepeti var pasniegt kopā ar tvaicētiem dārziņiem vai sviestā apceptiem kartupelīšiem. Izjūtiet un izgaršojiet svētkus kopā ar Rēzeknes gaļas kombinātā jauno svētku piedāvājumu. Iespējams, ka kādam svētku vakarā gribēsies arī ko stiprāku, kā teikt, lai sirsnīgas sarunas raisās, te nu noderēs piebalgas alus produkcija. Ziemassvētku laiks ir laiks, kad kompānija atskatās uz paveiktajiem darbiem un kaļ plānus nākamajam gadam. Šogad piebalgas alus svinēja 25 gadu jubileju, kam par godu tika brūvēta jauna alus širne – svētku alus. Tas ir dzintara krāsas lāgera tipa alus, kas brūvēts no dažādu miežu iesaliem un Bavārijā audzētiem apiņiem. Īpaši izstrādātā recepte alum piešķir harmonisku garšu. Vieglas karameļa iesala saldums un sabalansēts apiņu rūgtums veido garšu buķitī, kas raksturīga tradicionālam Bavārijas svētku alum. Alus darītavā svētku alus tiek brūvēts trešo reizi. Vispirms uz piebalgas alus jubilejas svinībām, tad uz valsts svētkiem 18. novembrī, kā arī šobrīd uz Ziemassvētkiem. Kā alus brūvētāji un alus cīnītāji kompānija uzskata, ka alus nav tikai līgo svētku dzēriens. Tas lieliski dar svētku galdā gan vasaras karstumā, gan arī ziemas spelgonī. Tādēļ kompānijas klienti uz katriem nozīmīgiem svētkiem arī nākamgad varēs iegādāties piebalgas svētku alu, lai katrs malks radītu baudījumu garšas kārpiņām, labsajūtu un svētku noskaņojumu. Nākamgad uzņēmums strādās zem devīzes, izvēlies piebalgu, tāpēc kompānija aicina ikvienu alus baudītāju darīt to pašu – izvēlēties piebalgu. Katrs kārtīgs svētku mīlests noslēdzas ar saldo ēdienu, un kas var būt labāks par Latvijā ražotu torti? Viens no vecākajiem Latvijā strādājošajiem piena pārstrādes uzņēmumiem akcijas sabiedrības Miltens piens piedāvā svētku galdam biezpiena tortes. Mēs sākām ražot savus biezpiena tortītes pilnīgi jaunā veidolā, ar pilnīgi jaunu izskatu, ar pilnīgi jaunu vēstījumu mūsu patērētājiem. Tas ir arī ir kā faktiski Miltens piena PR produkts, kā nosacīta kvalitātes standarta latiņa. Mēs ražam 4 veida biezpiena tortītes, kuros izmantojam tikai un vienīgi dabīgas izcelsmes produktus. Visi piegādātāji mums ir Latvijas uzņēmumi, visas izēvielas priekš mums ražo Latvijas uzņēmumi. Mūsu biezpiena tortes ir faktiski Latvijas visos lielveikalos iekšā. Galvenais, kas ir tie ikdienas patēriņa produkti, tas ir krējums, biezpiens, sirs, kausētais sirs, dažādi viegli ikdienišķie deserti, tas ir mūsu galvenie pamatprodukti. 70% no mūsu kopējā apgrozījums uz tādu sirs, pēc tam nāk krējumi, biezpieni un pārējie piena izstrādājumi. Esam gājuši uz to veselīgo dzīvesveidu pusi. Mēs arī ražojam mūsu piena spēku dzērienus, kas ir tiešām guvuši ļoti lielu atzinību Latvijā, ko ir novērtējuši tiešām gan ārsti, gan uzturu speciālisti, gan arī mūsu galvenie klienti, pircei. Un ļoti labi ir sanācis, ir unikāls produkts, ja, kuram nebija vajadzīgs izdomāt marketinga vēsturi, lai šis produkts aiziet pie gala patērētāja. Sanāca vienkārši ideāls produkts, kurš tikai bija jāizstāst cilvēkam, kā viņu pareizi pielietot. Galvenā pamatmērtība jau, protams, ir tas, kad
pārdot un ražot patērētājiem to, ja viņš lasa, ka tas ir piens, tad viņš saprot, ka tas tiešām ir piens. Un tas ir galvenais balsotājs par to, ko mēs darām. Un sortiments ir tik plašs, kad lai mēs spētu aptvert visus faktiski spektrus no ikdienas patēriņa precēm līdz svētku galdam. Un faktiski tā ir tirgus nepieciešamība ražot to preci, kas ir vajadzīgi cilvēkiem un to, ko viņi pieprast. Kolektīvs mums ir 315 cilvēki, kas ir pieaudzis faktiski pēdējos 2-3 gados pa procentiem 20-25. Mūsu liela daļa ekskluzīvajos produktos, kas tieši šajās biezpienu tortēs, ir liels roku darbs. Viņi vienkārši uz iekārtas nevar uztaisīt. Un līdz ar to es gribētu pateikt tiešām ļoti lielu paldies saviem visiem kolēģiem, sadarbības partneriem un galvenais jau mūsu gala pircējiem, patērētājiem, jo mums ir prieks radīt svētkus viņiem. Arī pārējie šīs izžeta uzņēmuma vadītāji saka lielu un lielo paldies un novēl priecīgus Ziemassvētkus. Mēs devām tikai dažus padomus jūsu ēdienkartei, bet, kā redzat, galds ir pilns. Un atliek tikai sēsties un baudīt svētku mielastu.